Muzikālā banka studijā joprojām baiva, un pie mums šodien, kā jau vienmēr otrdienās un ceturtdienās, nāk ciemos viesi. Un šodien ir trīs viesi pie mums. Pirmkārt jau solists un dziedātājs Aivo Oskis. Čau, Aivo. Čau, čau. Pirmo reizi tu esi mūsu studijā, jā? Jā, šajā studijā, jā, pirmo reizi. Kaut gan īstenībā šito mēs klausījāmies dziesmu, tavu pirmā dziesmu muzikālajā bankā jau gada sākumā kaut kad parādījās, jā? Jā, jā. Nu tad šobrīd ir jauns singliņš iznācis, un tu esi atvedis arī līdzi vēl no vienas citas grupas meitenes, kuras arī te jaunajā singliņā arī piedalās, vai šobrīd tikai dzīvajā uzstāšanā viņas tev koncertos palīdz? Viņas man koncertos pārsvarā palīdz. Tās ir grupas Carnelian meitenes. Nu, kas ir jūsu grupa Carnelian? Kā mēs varam klausītājiem izstāstīt, kas jūs tāds esat? Mēs esam country meitenes. Kāds repertuārs jums savējais ir? Kaut tā kā līdzīgs sastāja jūdzē un tur Dakota un apvecējuši country, vai jūs arī kaut ko citu dziedat? Mēs vairāk ārzemju country, tā kā. Šenīt, Veinu un tā. Tā kā angļu valodā visu savu country dziedat, jā. Kur jūs uzstājaties? Mēs gan country festivālā jau trešo gadu piedalījāmies. Bauskā? Jā. Oh. Šobrīd vēl uz mazās skatos, bet nu ceram, ka kādreiz mēs piedalīsimies arī uz lielās. Muzikālās bankas jaunums. No sirds pateicos. Tā lidot augstumā koņos, un pusos vakaros mēs smaidām kopā. Smaidām kopā! Kad visi aizkalos, pie jums es vienā atgriežos, lai atkal paceltos, es pateicos. Jā, mēs turpinām ar nezināmais pārkur. Tad nu, mūsu mūziķi, kur pirmoreiz viesojās, tad izkāst kaut ko tādu nezināmu par sevi, ko neviens vēl nekur nezina, nekur nekas nav publicēts bijis. Nezināmais par. Nu, diezgan daudz no jums nezināmā jau izvilku, bet varbūt, ka kaut kas vēl ir kaut ko izstāstīt. Man ir, es nezinu, vai daudz cilvēku to zina, bet es domāju, ka nē. Es izlasīju tavu biogrāfiju draugiem LV. Tur es to noteikti neesmu ierakstījis. No. Kad es biju maziņš, es vēlējos būt tirgotājs. Es zinu, ka daļa no maniem Instagram sakotājiem to jau zina. Pārdevējs vai kas? Es tieši gribēju tirgot tomātus, zemenes, gurķus, jo es ar omīti braucu tirgot zemenes uz aizputes un skrundas tirgu uz tiem mazajiem tirdziņiem, un tur bija tāda galvenā tirgotāja Anniņa, kas man tiešām iedeva to tā kā to sajūtu, ka es gribētu būt tirgotājs, jo viņi tik aizrautīgi mīļā, nāc, nopērza. Un es domāju, es gribētu. Un izskatās arī ienesīgi viņai. Tās rindas bija. Jā, es gribēju būt tirgotājs, kad es biju maziņš. Bet īstenībā tādu nemaz tu neesi, jo es tirgoju sevi. Jā, tieši tādu. Šis marketinga lietas, tas arī tā ir faktiski. Tā. Taisnība. Tad tu uzstājies vēl citos sastāvos arī, jā? Jā, es to uzskatu par tādu interesantu lietu, ka tu vari sevi izpaust dažādos sastāvos, jo tā ir vienmēr cita sajūta, ka tu esi citā sastāvā ar citiem cilvēkiem, tās ir citas emocijas, un tas arī ir cits repertuārs. Kad es uzstājos viens, tas ir vairāk no manas paša, bet tur ir trīs cilvēku kreatīvās idejas. Labi, saku paldies jums, lai tad jums veicās, lai meitenēm veicās X-faktoru, un lai tavs kreatīvās paldies idejas tiek realizēts, un lai veicās arī muzikālajā bankā.